Re, viss ēters ir te! Pavasarīgā laika un šķīdoņa dēļ jau 170 grants ceļiem visā valsts teritorijā noteikti masas ierobežojumi, un tas būtiski ietekmē arī lauku uzņēmēju darbu. Aucas apkaimē smagajiem transportam aizliegts pārvietoties gandrīz pa visiem ceļiem, arī pērn remontētajiem. Kā saimniekiem pabrot lopus un izpildīt pasūtījumus, nav skaidrs. Tikmēr satiksmes ministrija uzlabojumus sola tikai nākamo 5 gadu laikā, un arī tad tie lielākoties attiekšoties uz ceļiem, kas savieno pagasta centrus ar novadiem. Bedra pie bedras, bet blakus milzīgi ūdens dīķi, kas vietumas nosedz arī brauktu. Tāds ir valsts vietais nozīmes ceļš Tvītiņa Vadaksta. Tas ir viens no 170 ceļiem, kam līdz ar šķīdoni Latvijas valsts ceļi noteikuši masas ierobežojumu 10 tonnas. Pie šī ceļa atrodas arī zemnieku saimniecība Dukāte ar vairāk nekā 100 slaucamām govīm. Saimniekam tas nozīmē galvas sāpes ne tikai par to, kā pašiem nokļūt līdz fermai, bet arī kā pabarot lopus. Barību ved. Divreiz mēnesī, kas nāk kombinētā lobarība. Tieši šodien atbrauc šoferis, saķēris galvu, kā lai viņš saka atbrauc. Zīme arī zem zīmes, viņi braukt diemžēl nevar. Bet brauc. Bet brauc, no jā. Mairis RTV stāsta, ka cits izējas jau īsti nesot, jo iebraukt zem masu ierobežojušās zīmes atļautas tikai piena savācējiem, bet lopi arī jāvaro. Turklāt ceļš šeit esot gandrīz vienādi slikts visos gadlaikos. Vairāk jau kā 20 gadus te neviens remonts nav tiem ceļiem bijis. Tikai tik, cik, kad izveidojās bedra kaut kāda, kurai vai mašīnas cauri netiek, tā atved pļak-pļak, tā kā apmēram uz asfaltu, kad bedrītes līmē tā te arī tik pļak-pļak, kad pāris kravas tur pārbrauc pāri greideris un aizbrauc. Vēl sašutušāki par masas ierobežojumiem ir ķeveldieki. Uzņēmumu BTO saimnieks teica, ka sliktā ceļa dēļ pat nevarot izpildīt pasūtījumus. Klients pasūtījis māju, nu, guļbūvi, un baļķi ir izzāģēti, nu, un sakarā ar šo ierobežoju ceļu ierobežojumu. Nevar viņus man piegādāt tos baļķus. Pie ķeveles uzņēmējiem jābrauc pa valsts nozīmes reģionālo ceļu, kuram tikai pagājušajā gadā pabeigti remontdarbi, kas ķevelnieku ieskatā gan nesot bijuši kvalitatīvi. Ir vienkārši ir uzlikts kaut mālains sagums, jo slapjos laikos šeit praktiski nav izbraucams. Jo viss paliek pilnīgā pļurā un mašīnas viss aplīp ar mālu, tās, kuras ir problemātiski pēc tam nomazgāt arī. Pēc tā vienkārši tas var saprast, ka nav uzlikts pareizs sagums. Ir nācies tā, kad braucot pa šo te ceļu un pretim braucošā mašīnā, vienkārši stiklus izsit un arī tādi gadījumi ir bijuši. Dēļ tām bedrēm? Dēļ bedrēm, jā. Uzņēmums Latvijas valsts ceļa rakstiskā komentārā skaidro, ka pie seguma izbūves veikto kvalitātes pārbaužu rezultāti bijuši atbilstoši, bet lielais nokrišņu daudzums un augstais gruntsūdens līmenis ietekmējot arī tos grants ceļu posmus, kuros veikti remontdarbi. Savukārt satiksmes ministrijā skaidro, ka izskatīšanā esot stratēģija, kas paredz līdz 2027. Gadam ar dubulto virsmas apstrādi sakārtot ceļus, kas savieno pagastus ar novadu centriem. Tomēr tas neatiekšoties uz visiem vietējas nozīmes ceļiem. Jo bieži vien šie vietējie ceļi izmet tādu līkumu un atgriežas atpakaļ turpat novad centrā, bet ir savienots ar divām, trijām vai 10 viensētām, nu, kas neatbilst tā kā valsts vietējā ceļa statusam. Bet ko darīt tām 10 viensētām? Bet tas atbilstu, es jau nesaku, ka šo ceļu nevajag, arī šo vajag, bet vai tas ir valsts nozīmes ceļš? Nu, visticamāk, nē. Grants seguma ceļu kopgrums ir vairāk nekā 10 000 kilometru. Šķīdoņu laikā masas ierobežojumi tiekot noteikti aptuveni 90% grants seguma ceļu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.